Re, viss ēters ir te! Šovakar Turīnā Eirovīzijas dziesmu konkursa pirmais pusfināls, kur ar otro kārtas numuru uzstāsies Latvijas pārstāvi grupa Citi zēni. Puiši saņēmuši līdzvietēju un ārzemju mediju uzmanību, un tas var pozitīvi ietekmēt šī vakara skatītāju balsojumu. Bet vakar grupa aizvadīja ģenerālu mēģinājumu, kur vērtēja startautiskā žūrī. Tās vērtējums summēsies ar skatītāju balsojumu. Turīnā ir arī mūsu kolēģis Evalds Dukuls. Sveicināti no Turīnas! Šobrīd atrodamies Eirovīzijas arēnā, kur jau pēc dažām stundām sāksies pirmā pusfināla tiešraide. Pēc bukmēkru prognozēm Latvijas pārstāvju grupa Citi zēni ierindojas 9. Vietā un līdz ar to kvalificējas finālam. Cerēsim, ka prognozes īstenosies un pēc vairāku gadu pārtraukuma Latvija tomēr tiks finālā. Un šobrīd pirms mēģinājuma es satiku grupu un gribētos jau pajautāt, kā noskaņojums pirms lielās tiešraides un vai esat gatavi? Man liekas, ka mēs esam ļoti gatavi. Smagākais un sarežģītākais darbiņš bija tieši vakardien, kas bija žūrijas koncerts, jo mēs ceram, ka mūsu enerģija novērtēs skatītāju jautājumus, vai to vakardien novērtēs žūrī. Mums gan viss izdevās, tā kā tas bija ļoti labi. Un šodien tagad bija pirmais koncerts, ja to tā varētu saukt, kur jau bija arī skatītāji. Nu, Turīna saturies, vakarā būs karsti, būs reāli karsti. Galvenais jautājums droši vien par to, vai tā publika izkliedza to vārdu. Tagad izkliedza? Nu, katrā ziņā vakardien žūrijas koncertā izkliedza. Mēs tagad īsti nedzirdējām, mēs īsti nesapratām, vai izkliedza vai nē? Jā, mēs skatuves patiesībā īsti nedzirdējām, bet jau mums ir ausīs tādas, kur viņas man ir. Kur viņas ir? Man atņēma austiņas, bet mums ir austiņas, un tad mēs principā viens otru arī nedzirdam. Tad mēs aizskanojam, mēs varam nodemonstrēt diskusiju aizskanojam. Kas? Ko? Ko? Kas ir? Ko grib? Ko tu gribi? Jā! Kāpēc viņš kliedz? Super, kaut kādā. Bet arī paspējāt nobaudīt, izbaudīt to būšanu skatuves. Bet, protams, tas ir, kā jau mēs runājuši, esam tā lielākā skatuve, kāda Eiropā, man liekas, vispār ir. Un nu, zāle ir milzīga. Tur ir tā, ka nu, pat es savos divos metros varu tā izbrīnīt, skatīties apkārt. Un cerams, ka vakarā būs pilna zāle ar publiku, cerams. Tā ir milzīga iespēja, un mēs tiešām novērtējam to, ko mēs, tur, kur mēs esam, un baudām katru mirkli, kas mums tiek dots šeit. Turēsim īkšņus. Turiet šādi īkšņus, ja? Ejiet pie kaimiņiem, vienojieties kopīgā īkšņu turēšanā.